Bet šonedēļ apritēs 2 gadi kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Ukrainas armija joprojām cīnās pret ienaidnieku austrumu un dienvidu frontēs. Cīnās arī iedzīvotāji, katru dienu dzīvojot šāviņu un raķešu draudos. Neatslāpstoša rietumu palīdzība ir tas, kas ukraiņiem ir visvairāk vajadzīgs. Ukrainā pat labam atrodas arī mūsu filmēšanas grupa. Ines Strazdiņa un operators Aigars Kovaļevskis. Ar viņiem esam arī sazinājušies šajā rītā. Labrīt, Ina! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, labrīt, ir jau rīts ausis Ukrainā. Saki, kā pagājusi nakts Ukrainā, kāda ir tā jaunākā situācija? Jā, šodien var teikt, mums šeit, kur esam, Mikolājevā, tas ir Ukrainas dienvidu austrumi, nakts brīnumainā kārtā bija mierīga, nebija gaisa trauksme, bet, protams, tās ir bijuši nozadojumi bijuši Ukrainas austrumu pusē, kur fronte visu laiku ir karsta arī vairāk uz Ukrainas ziemeļa rietumiem. Sumu apgabals ir apšaudīts. Katrā ziņā arī nakts ļoti daudzos Ukrainas reģionos arvien ir bijusi nemierīga. Kolēģi? Šobrīd arī liela uzmanība tiek pievērsta tieši Avdijivkai, ko Krievija pasludinājusi par ieņemtu. Kā šo situāciju uztver Ukrainā? Nu, jāteic, ka ļoti daudz analizē šo situāciju. Es arī vakar paskatījos vairāk šeit Ukrainas eksperts sacīto, protams, Avdijivkas zaudējums ir, kā jebkura teritorija, kas, ko atņem ienaidnieks, smags brīdis Ukrainai, bet tajā pašā laikā Ukraiņa nezaudē garu. Un tas, ko viņš šeit saka, arī Krievijā bija ļoti milzīgi zaudējumi cīņās Avdijivkā, un tur bija arī īpaša taktika, kādēļ Avdijivku tik ilgi arī noturēja un Ukraiņu karaspēks neatkāpās, taču pieņems lēmums tika tomēr pasaudzēt Ukraiņu karavīru dzīves un atkāpties uz laiku, kā paši Ukraiņi saka, nedodot nekādas cerības Krievijai, ka šī teritorija pāries uz mūžīgiem laikiem tās pārziņā. Un tas, kas šeit izskan Ukrainā, ka iespējams nebūtu Avdijivka zaudēt, ja tomēr rietumi būtu bijuši aktīvāki ar savu palīdzību. Un jau laikus devuši ieroči, jo kā arī mēs dzirdam dažādās reportāžās, tieši ieroču trūkums ir tas, kas nu šajā gadījumā neļāva Ukrainas karaspēkam noturēt Avdijivku. Un arī ļoti sāpīgi Ukraiņi uztver to, ka Amerikas kongresā ir kavēšanās ar atbalstu piešķiršanu, jo tas katra diena, kuras laikā rietumu politiķi diskutē šeit prasa dzīvības. Līdz ar to nu, ir liels cerības, ka tomēr kādā brīdī būs pozitīvs lēmums, bet katrā ziņā Ukraiņi, kā teikt, nenolaiž rokas, nezaudē garu. Labi, Avdijivka tagad ir Krievijas pārziņā, bet tas nav uz visiem laikiem tāds noskaņojums ir šeit, kolēģi. Jā, kāda redzot esot uz vietas un redzot to aktuālo situāciju, vai redzams Krievijas armijas spiediens arī citos Ukrainas reģionos, kā ir pat laban? Jā, pat tiešām spiež Krievijas karaspēks arī Zaporižas virzienā, kā mēs šeit dzirdām, arī citos austrumu virzienos un arī Hersonā. Mēs paši bijām 2 dienas vakar un aizvakar Hersonā un pārliecinājāmies, ka Dņepras kreisais krasts ir aktīvs. Tur ir tātad Krievijas karaspēks okupē šo teritoriju un nemitīgi apšauda upes otru krastu, kur dzīvo cilvēki. Šis spiediens ir visu laiku un arī jaņem vērā, ka martā būs Krievijas prezidenta, es gribētu teikt, Putina pārvēlēšanas. Mēs pat vairs te nerunājam par vēlēšanām. Un līdz ar to arī šis spiediens ir politisks, jo Putinam ir jāparāda saviem vēlētājiem, ka viņš ir veiksmīgi kaut ko izdarījis Ukrainā, un tāpēc arī šis spiediens ir tik milzīgs šobrīd frontes līnijās. Jā, un droši vien ne tikai tādēļ, arī tādēļ, ka sestdien apritēs 2 gadi kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, kāda, nu, teiksim, šī iemesla dēļ, kāda noskaņa tuvojoties tieši šai dienai valda Ukrainā vai gaidām vēl lielāka agresija, tavuprāt, no Krievijas puses un arī, protams, runājot tur uz vietas ar vietējiem iedzīvotājiem un vai arī Ukraina kādā veidā piemin šo notikumu?
Jāteic, ka cilvēki šeit saka, nu, vēl lielāku ļaunumu un agresiju, kāda jau tā ir šobrīd, gaidīt jau vairs nevar. Un tiešām šis datums ir smags Ukraiņiem. Tas ir tāds smags atskaits punkts paskatīties pašiem, kā ir šie divi gadi izturēti. Ukraiņi tiešām iztur varonīgi šo laiku. Cilvēkiem ir ļoti smagas emocionālas traumas, ir daudz tuvinieki krituši karā, ir zaudēts mājas, bet viņi nepadodas. Un mēs arī paši te pārliecinājāmies, ka Ukraiņi pārveidos savu dzīvi, piemēram, Hersonā ļoti daudz, kas notiek pazemē. Teātri, darbojas institūcijas, cilvēki dzīvo pazemē, jo naktīs ir apšauts un līdz ar to savos dzīvokļos atrastojas nevar. Noteikti šajās dienās būs arī kāds izvērtējums. Es atceros pagājušajā gadā, kad bija gads kopš kara sākuma, Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis sarīkoja tādu lielu preses konferenci, uzaicināja ārvalstu žurnālistus un varēja ļoti daudz jautāt viņam. Viņš pusotras stundas garumā atbildēja uz visiem jautājumiem un tādā veidā tāteic savilka šo gadu. Es pieļauju, ka arī kaut kas līdzīgs būs šogad atskatoties uz šiem diviem kara gadiem, bet galvenais vēstījums ir, ka rietumu pasauli, demokrātiskā pasaule, saprātīgā pasaule nedrīkst atslābt un Ukrainai ir nemitīgi jāpalīdz līdz pilnīgai uzvarai. Kolēģi? Jā, nedrīkstam atslābt un, protams, varam tikai apbrīnot Ukraiņas cīņas un spēku nepazaudēt un arī šo ticību, protams, Ukraiņas uzvarai. Paldies, kolēģi, par aktuālo informāciju. Palieciet drošībā un noteikti sazināsimies arī nedēļas gaitā ar jums. Paldies! Paldies, Ina!